no tagad. Šodien sākam Latvijas gada gradzēnu kā tajo sarunu, diskusiju, bet es vai būs saruna vai diskusija. Un es gribu pieteikt, tātad abas divas runātājas, kurām vienai ir ļoti tuva Grieķija, otrai man ir grūti pat pateikt – Lietuva, Itālija, Daži ir novērojuši, ka dažādas katoļa zemes. Katoļa zemes, sagradās. Katoļa zemes, tātad dosim vārdu šokar Ilzei Rūniecei, mums fakultātes dekānei, avasvārai, un tulkotājai gada balībuvēji, un arī vienu gadu mācījusi, kas ir mācījusies Latvijas universitātē, tulkotājai Dacei Mejerei. Paldies! Es domāju, ka glābis uz šie skatoties uz mums, kamēr mēs te priekšā sēdējām, un vēl nekas nebija sankcijas nojauta, kā esam uztraukušās mēs tāpēc. Paldies profesorai Ievai Kalniņai, kura īsajā ievadā faktiski ļāva mums izveidoties žanru, jo man šķiet, ka pieteikt, ka tomēr vismaz afišā bija diskusija, kas jau ir krietni atbildīgāk un būtiskāk un svarīgāk nekā vārds saruna. Man labāk patika saruna, jā, tāpēc, ka saruna man kā klasiskajai filoloģijai ir tuva jau no senu grieķu tekstiem un Sokrata un Platona laikiem un sarunām. Un tad tā saruna izvēršas tāda, ka Nu, nav viens tikai, teiksim, izjautātājs un otrs tikai atbildētājs, bet tas vienmēr nozīmē, ka arī viņi var mainīties lomām. Un kas ir tas būtiskākais, un es nezinu, vai mēs to sasniegsim savā sarunā, nu, ka tās sokratiskās sarunas tomēr bieži vien nonāk pie kaut kāda rezultāta vai kādas augstākas atskārsmes. Bet ir arī tādi tie Platona dialogi, kas tās sarunas ataino, kur faktiski viņi tādā strupceļā vien paliek un nepie kā nenonāk. Un es domāju, ka arī tas ir labs rezultāts. Redzēsim, kā mums šodien veiksies, bet, protams, ka es jūtos ļoti pagodināta, ka gadu gradzenu veidotāji izvēlējās tā kā mani par vienu no sarunas dalībniekiem. Sarunā, kur otra dalībniece ir izcilu tulkotāji. Un jā, gatavojoties, domājot par to, kā mēs varēsim sarunāties, es atskatu, ka ļoti laba saruna jau ir notikusi. Nevienu vienu mēs ļoti labi zinām, ka daudzos un dažādos savotos mēs varam redzēt sarunas ar Daci Mejeri, mēs varam redzēt viņas domas, ļoti interesanti noformulētas. Arī, protams, mēs lasām viņas tekstus un tulkojumus, un saruna jau ir notikusi šajā grāmatā, valoda tulkojumā, kas ir publicēta, nu, šķiet, ka šī gada sākumā, vai ne 15. gads tas ir, jā. Saruna ir pagājušā gada pavasarī. Jā, jā, nu, bet nopublicēta šeit, Latviešu valodas aģentūras grāmatā, valoda tulkojumā, kurā ir pat iekšā disks, kur tu var arī pat paklausīties, kā tā saruna ir risinājusies, bet tā ir arī nopublicēta, un sarunas dalībnieces ir divas, nu, šajā gadījumā, jā, tad Anita Roškalne, literatūras zinātniece un Dace Mejeri. Es tikai parādīšu, ka te arī jau mēs varam redzēt tulkotāju ļoti daudzās un dažādās skaistās bildēs, un arī izlasīt visu sarunu. Un es ļoti centīšos, varbūt, neatkārtot to, ka šajā sarunā jau ir izrunāts. Es nesolu, ka es neatkārtošu atbildes. Nē, bet tas ir nekas, jo jums ir jau savs viedoklis uz daudziem jautājumiem atbildes, kuras ir nostabilizējušās, kamēr jautātāji mainās, un tie savukārt atpal jautā vienu un to pašu apmēram. Man liekas, cilvēkam, kas strādā ar tekstiem un ar tulkojumiem, es varbūt tiešām, jā, pateikšu savu viedokli, kādu es formulēju, jo te sākumā arī ir ļoti labi pateikts, kas ir Dace Mejeri, un es domāju, ka mēs visi zinām, kas ir Dace Mejeri, bet es priekš sevi sadzīmēju pirmkārt to, ka viņa jau ir ļoti daudz iztaujāta visādās sarunās un daudzos gados, jo viņa ir slavena
kā es priekš sevi sadzīmēju ejošu darbu tulkotāja, un viņa pati to, man liekas, jūs pati to arī atzīstat kaut kādās sarunās, ka jūs tulkojat to, nu, kas var aiziet kā interesanta vērtīgo samviela. Dace Meijer ir tulkotāja, kuru apsveic par izcili izdevušos tulkojumu valodu un arī spilu, un, protams, viņa ir nominēta vairākām balvām, un tādas ir arī guvusi ne tikai Latvijā par labākajiem tulkojumiem, bet arī citās valstīs. Un tas, kas mūs zināmā mērā var satuvināt, ir fakts, ka jūs esat studējusi arī Latvijas universitātē, tolaik filoloģijas fakultāte, augstu fakultāte, bet tad pēc tam jūs ceļi ir aizvījušies, atcīm redzot, kā filologam uz Viņas universitāti, un tad ir vēl studēts arī Sienā, Itālijā, un acīm redzot šīs piesauktās valstis arī ir vedušas caur valodām uz noteiktiem tekstiem. Un tā kā mums ir noteikts uzdevums šajā sarunā, mums ir jārunā par ceļu uz citām kultūru telpām, tad kur tad nu vēl labāk iespēja, kā domāt par to, kā valoda. Un teksts mums aizved uz citām kultūru telpām. Un, nu, es varbūt sākušu ar to jautājumu, lai gan es pieņemu, ka jūs varat jautāt arī man, un citi var jautāt mums, un varbūt, ka mēs varam jautāt klātsoši, ja tas viss te tā var notikt. Un mans pirmais jautājums būtu, kā jums šķiet, ko tulkotājs var dot, var ņemt no citus kultūru telpas un dot tai savai dzimtās valodas un dzimtās tā kā vides kultūru telpai, un ko viņš nevar iedot? Man es tik plašs, ka jautājums, ka tu atbildēt nemaz nevar, bet man gribētos izspīlēt tulkotāju lomu, jo patiesībā visa ne tikai latvieši, bet jebkura kultūra ļoti lielā mērā ir tulkojuma kultūra. Sākot ar antīko pasauli, jo teksti, visdažādākie teksti, viņu orģināla valodā, viņiem būtu ļoti mazs iespējas un ļoti īsts dzīves laiks, ja viņi netiktu tulkot, pārmantot paaudžu paaudzēs cauri gadsimtiem, vai kaut kā cauri gadiem, ja nenotiktu visu iespējamo kultūru un valodu maisīšanās, ja cilvēki nelasītu citu citu, necitētu, neatkārtotos, neatsauktos, nespēlētos cits ar citu tekstiem un nestrīdētos, nekas nenotika. Būtu tāds, nu, mūmija, nekas vairāk nesanāk no kultūras. Un tā grieķu teksti, kur ir aizceļojuši sākumā uz arābu pasauli, arābu nebūtu to visu pārtulkojuši un pēc tam atkal atdevuši Eiropai. Es nezinu, kā mēs tā sēdētu. Kas zina, kāda būtu tālāk Eiropas vēsture, nebūtu bijuši visi arābu tulkotāji, ja pēc tam nebūtu mūki sēdējuši klosteros Eiropā un atkal tulkojuši no arābu atpakaļ uz latīņu, piemēram, es nevis atpakaļ, ne tikai atpakaļ, bet arī grieķu tekstus uz latīņu. Un tad atkal tālāk uz jaunajām valodām. Un tāpat, it kā mēs vienmēr uzsveram latviešu orģinālu literatūru, bet paskatāmies, ar ko sāksies latviešu literatūra. Nu, viņi sāksies ar tulkojumiem. Būtībā. Nu, ir, protams, folklora, bet tā tāpat ir iespaidojusies no citām valodām un tulkotajiem tekstiem. Un kas mēs būtu bez Glika, kas mēs būtu bez pirmajiem puišiem, kas mēģināja pēc vācu parauga atzejot un tulkot. Nu, es nezinu, vai būtu latviešu literatūra kāda. Un tāpat arī mūsdienu literatūra, viņa nemitīgi ietekmējas no tiem tekstiem, kas tiek tulkoti. Tā kā, nu, tas ir tāds jautājums, ko es pat nezinu, vai var atbildēt. Un katrs individuālais tulkotājs, kurš tur pa to tekstu jūru kuļās, viņš tā vai citādi, to, protams, iespaido. Jā, es domāju vairāk vēl par to jautājumu otru pusi, jo man bija interesanti uzzināt, varbūt jūs varat atbildēt, ko nevar tas tulkotājs, tomēr, no tās citas kultūra telpas iedot un pārceltis. Nu, tad man ir jāsaka, viss to, ko vispār neko nevar. Aha, jā, zinu šo jūsu domu. Bet uzreiz sākat tik pesimistisku, no, es nezinu, arī būtu pareizi. Nu, tā viss ir mānīšanās, to es arī esmu daudzkārt teikusi. Uh-huh. Jā, nu, ka it kā mēs visi dzīvojam tulkojumos, un tas viss tikko teica, ka tas ir pamats un patiesība. Bet, nu, nav nekā skaistāk par pretrunām, un tad uzreiz jāsaka, ka, nu, iztulkot ir īstenībā neko nevar. Un arī
tad jau nu, tikpat labi arī vienā valodā runājot, mēs cik nesaprotam jau vārdus ar dažādām nozīmēm lietojam, bet nu, ja mēs runājam tā šauri par dermatitūras tulkojumiem, nu, tad nu, tā, protams, katrs tulkotājs subjektīvi ļoti iespaido to galu rezultātu, vai grib viņš to, vai viņš negrib, bet nu, latviešu tekstu pasaulē tas ir mazāk redzams, jums to tulkotāju ir maz un lasītāju ir maz, bet ja jūs paskatāties citās valodās, kur vieniem un tiem pašiem tekstiem ir daudz tulkojumu, nu, sevišķi klasiskās literatūras, kur ir neskaitām tulkojumu, neskaitām atzījumu, kur veikuši daudz un dažādi cilvēki, dažāda dzimuma, dažāda vecuma un dažādos laikos, nu, tie ir pilnīgi atšķirīgi sacerējumi, nav runa tikai par dzeju, arī prozu var iztulkot tik dažādi. Un tas jau nav, to jau cilvēku nevar lai speciāli sagrozīt, vienkārši tas ir tas cilvēciskais rīks, filtrs, kurš pludina sev, viss tāds sakoncentrējies, pludina sev cauri tekstu, neizbēgam tekstu iespaido, un tā kā viņš nav autors, bet viņš ir tikai šis blēmis tulkotājs, nu tad kaut kas pazūd, apzināti, neapzināti. Man bija ļoti simpātiska arī noskatīt vienu jūsu domu, ko jūs arī iepriekšējā savās intervijās sarunās esat izteikusi, ka tas tulkotājs patiesībā, tas laikam bija jautājums radio saruna 15. Gada janvārī, kur tātad jautājums bija, vai jūs varētu teikt, ka tulkošana ir tāds tā kā, tulkotājs ir piedrīgs mākslas pasaulē, un tulkošana ir māksla, un jūs atbildējāt, tulkotājs patiesībā ir amatnieks. Man šī doma bija ļoti simpātiska, un es tūdēļ teikšu, ka pēc, jo senajā Grieķijā faktiski ir tāds uzskats, ka ļoti labs amatnieks, izcils amatnieks, faktiski jau ir mākslinieks, ja, un arī tas ir valodā arī iekodēts, ja, ka tas tehnītēs, tas amatnieks ir tas, kas var veidot tehni, kas ir gan amatniecība, gan galbeigās arī māksla. Nu, un es gribu teikt, ka tie izteikumi, kas ir bijuši par jūsu tulkojumiem, daudzi liecina, ka jūs esat jau tas amatnieks, kas faktiski ir mākslinieks. Es atļaušos nocitēt par Rozes vārdu Guntis Bereļas saka, tulkotājs klātbūtne faktiski nav jūtama. Jums tas patīk vai nepatīk? Man patīk. Kāpēc? Tas ir jūsu nav, tas ir latviešu teksts. Es jau teicu, ka tulkotājs ir blēdis, tulkotājs ir paliekais kardināls, kurš ir aust vārdus aiz diedziņiem un slēpjas visu laiku. Nu, tie, kas grib savu vārdu tā vairāk, tie rakstu paši. Bet tulkotāji ļoti nav var paslēpties, zakt svešus sižetus, svešus vārdus, un patiesībā to visi būvē. Nē, nu labi, mākslinieks vai amatnieks, tā, protams, atkal vienkārši ir katra iekšējā terminoloģija. Man patīk amatnieka termīns, jo tas manā iekšējā leksikā amatnieks un amatnieks dzīvesveids, tas iespējams ir kaut kāds ideālais dzīvesveids. Iespējams, es vienkārši esmu celsījusies par daudz grāmatiņu par viduslaikiem vai seno mūziku par daudz saklausījusies, un tāpēc, ka kaut kas tā iekšā ir sagrozījies, man gribas sevi saukt par amatnieku. Bet, nu tā ideālā sabiedrības kārta amatnieks. Viņš ir brīvs, viņš ir neatkarīgs, viņš būtībā dara, ko grib, viņam ir attiecības tikai ar sevi, savu darbu un Dievu, vai nu kam viņš tic. Nu, viņš ir atbildīgs par katru mazāko nieku, ko viņš uztājas. Viņš ievāk savu mazo parakstiņu, tā neuzkrītoši, bet viņš ir parakstījies, viņš ir atbildīgs. Tā nav rūpnīcas produkcija, kur tas viss ir pilnīgi anonīmi, un tu nezini, kas to ir taisījis, un nezini, kur pēc tam rāt vai lamāt. Bet tas nav arī mākslinieks, kuram ir nemitīgi jārada kaut kas jauns, jāpārkāp robežas, kaut kas jāgrauj un visu laiku jāizspīlē savu personību. Amatnieks vienmēr ietļaujas kaut kādā tradīcijā. Viņš ir mācījies no kādiem meistariem, un pēc tam viņš kaut kādas mazas savas nianses, protams, tajā gribot vai negribot ienes, bet viņš turpina tradīciju. Šajā gadījumā tulkotājs ir tas, kas nu, par tradīciju būtu saucams tas oriģināls teksts, kuram viņš piekļaujas, iekļaujas un mēģina viņu pārveidot tālāk, bet nu, normālam māksliniekam nekas tāds nebūtu pieņemams. Tas ir visu laiku, ir kaut kas jāsalauž un jāpārkāp, jo nu, tāda māksla, kas turās vecajos rāmjos, nu, tā jau... Kas no tās labums? Māksliniekam ir kaut kas nemitīgi jāmaina uz priekšu. Bet patiesībā arī mākslinieki iedziens, tas ir kaut kas tik jauns Eiropas kultūrā. Nu, visi vecie meistari bija
bija meistari un amatnieki, viņi sev par māksliniekiem neuzskatīja, ka tas ir nu, tāds jaunmodīgs izgudrojums tā mākslas, jums teikšu. Tie veci arī bija amatnieki. Jā, jūs teicāt, tātad amatnieks ir, ir tas, kurš arī mācās no saviem skolotājiem, no tiem priekšgājējiem, kurus jūs sauktu par saviem tūkošanas mākslas vai amatniecības skolotājiem. Nu, tas... Un kā notiek tā mācīšanās? Nē, tā mācīšanās, tas ir, nu, patiesībā jau izspēks, ko es lasu, tas ir ne tikai personības cikli. Citi tulkotāji, kuru darbus es augstu vērtēju, bet patiesībā visi latviski tapušie teksti, no kuriem nemitīgi tiek smelnsot. Es pieņemu, ka šeit ir cilvēki, kas paši domā tulkot vai jau tulkot. Un tie, kas jau tulkot, tie savukārt zina, cik svarīgi ir, ir lasīt, lasīt un lasīt un lasīt. Un tas viss kaut kur nogulsnējas prātā. Citu balses, citu intonācijas, citu izteicienu. Un savukārt, tad, kad es sāku tulkot, tad es pa laikam mēģināju tā, ka nu, ņemt tekstu, kas man ir paticis tulkojumā, ņemt orģinālu un tad mēģināt nolikt to tulkojumu nost, kur es esmu abrīnojies, un tad mēģināt kādu gabaliņu tulkot un tad salīdzināt ar jau pastāvošo tulkojumu. Tad žēl raudāt, saplēst savu tulkojumu, saprast, ka es nekad netulkošu labi, nekādu cerību nav, un tad mēģināt pēc kādu laiku atkal. Es sevišķi traumatiski, kas atceros, bija pieredze ar Marģeru Majevsku, Hermiņu Marģeru Majevsku, tulkotajiem Radzeviča stāstiem, kas bija, man liekas, kādā no žurnāliem grāmatas, arī kāds 92. 93. Gads, un briesmīgi graudāja Viļņā. Jo viņam bija tādi divdabi teicieni, ak, kungs. Jūs teicāt, lasīt. Jā, bet domājot par citu kultūru telpu, kas vēl palīdz un ko vēl kādā veidā, vēl kādas citas lietas, teiksim ceļojumi, es nezinu, vai vēl kaut kas cits, kas palīdz ietiktai citā kultūru telpā, jo, jā, droši vien tūkotājiem tajā ir jāietiek, vai lietuviskajā, vai itāliskajā. Nu, es īsti nemāku aprakstīt to, ko es neesmu redzējusi. Es patiesībā es nesaprotu, kā visus iepriekšējos gadu tūkstošus man kolēģi strādāja, ka viņiem nebija interneti, jā. Vai kamēr viņi nevarēja šaudīties ar pasauli apkārt. Bet man ir jāredz. Un reizē tas ir gandrīz slimīgi. Nu, piemēram, ja grāmatā ir aprakstīts reāls geogrāfiskas vietas, es nevaru pat es primitīvāko teikumu, kur kaut kādu varoņi iet pa ielu, es nevaru uzrakstīties, neredz, kā tas izskatās kartē. Tas, nu, tas ir uz patoloģijas līmenī. Nu, viens no interesantākajiem gadījumiem bija tāda vēsturiska lubeda par Spānijas dienvidiem un par Mauru pēdējos atcelšanos. Un tad Google reliefu kartas ar visiem kalniem un takām, un tās ar tiem mūļa dzinējiem tur staigāju. Vienkārši man vajadzēja redzēt, kā no kura ciemas, kur viņi iet, un tieši kur viņi ir tā nometni, un tad viņi atpār par ledz jūrā aiziet, un citādi man vajag kartē redzēt. Tas ir smieklīgi. Bet par reālijām, nu, ir labāk, ja ir redzēts, ja ir pagaršots, ja vēsturiskiem romāniem var apskatīt tos tērpus un noklausīties mūziku, un nu, kaut kā vieglāk ir rakstīt par to, ko zinu, nekā nezinoši. Tad, piemēram, jūsu studijas Viļņā, bija jums izrādījušās palīdzīgas, teiksim, tulkojot cilvēru? Nu, pēc tam uzzināt, ka es piemēram esmu ikdienā klausījusies baznīcas zvanus, kurus ir lējis viens no romānu personāžiem pirms daudziem gadsimtiem, tas, nu, pēc tam, protams, ir patīkami. Ah, tad ir tā agrietiskā saite. Jā, arī tā, bet jā, protams, tas viss ir saistīts. Un vēl jau nevar tulkot neko, ja arī tajā valodā, no kuras tulko nav sakrāts pietiekamas daudzums lasītu tekstu prātā, jo visi teksti, kā jau es iepriekš minēju, viņi izaug man tādas lielas masas, viņam nerodas tukšā vietā. Un visi autori, cits apzināti, cits neapzināti, nemitīgi citē. Gan savu literatūru, gan citus atsaucas uz dziesmām, uz skolas programmu, uz politiskajiem notikumiem, uz tas, kas lasīts avīzēs un uz reklāmtekstiem. Jūs paši redzat, lasot latviešu literatūru, es piemēram nezinu, kāpēc esam tulkotājs pretu, piemēram, tas latviešu kaut kāds, nu, atrast. Es vienkārši ir jābūt lasījušam un redzējušam gan daudz, lai atpazītu un tulkojot. Tad, kad es pamanu kaut ko šādas atsaucas, citādas un tamlīdzīgi,
man drīzāk ir nevis prieks, ka esmu pamanījis, man pārņem šausmas, cik daudz ir to, ko es nepamanu. Un varbūt tas lasītājiem pēc tam nav pat svarīgi, bet ir labāk, ja tulkotājs ir to pamanījis. Protams, ir labāk visu darīt apzināt nekā netīšām un pavirši. Nu, tas ir, nu, jebkurā gadījumā mums ticamāk, ka lēmums būs nepareizs, jo tas nav ordinās, tas ir tulkojums, tas ir viltojums. Jebkurā gadījumā, bet lai viss ir darīts, nu, ar apzināti. Nu, pildīties apzināti, nevis netīšām. Jā. Es domāju, jā, par savu ļoti nelielu pieredzi tulkošanā, ar ko nekād nevar lielīties, bet kādreiz kaut kas ir bijis nepieciešams kaut ko, teiksim, iztulkot, es nezinu, kaut vai antīgās literatūras antoloģijai. Šodien, jā, kaut kāda korācija dzegolim, ko es esmu latviskojusi, es nezinu, 80. Gadu sākumā, šodien to izlasot antoloģijā. Man viņš reāli nepatīk, vai jums arī ir kaut kas no jūsu tulkojumiem, kur jūs zināt kaut kādas pasāžas vai kaut kur tādu, kur nu, nopublicētā veidā pēkšņi jūs jūtat, ka tas, ai, nē, gadreiz, pat, jā. Es nepārlasu savus teikšus. Nē, bet vispār, es domāju, arī vēl pirms publicēšanas, jūs tak zināt, jūs strādājat ar redaktoru un kaut kāda, tur teiksim, es nezinu, arī kopa ir. Nu, tad domāju, ja pie redaktora vēl tās arī, tad vēl var saglābt, tad vēl var saglābt. Jā. Tad vēl var saglābt. Nu, patiesībā divas reizes tikai bijušas tādas, ko es esmu uzmanīgi gājuši cauri saviem pavisam vecajiem tulkojumiem. Viņi kaut, nu, vienkārši būs jauni izdevumi. Viens no tiem ir mans tas pirmais, visbūtiskākais tulkojums Rozes vārds, kuram es pirms diviem gadiem gāju cauri vecajiem tulkojumam. Viņš ir iestrēdzis, viņam vajadzētu būt elektroniskā grāmata, jaunais variants ir nopērkams, bet nu, papīra formātā viņai nu, kaut kad drīz vajadzētu parādīties. Bet es to saku jau otro gadu, ka kaut kad drīz vajadzētu parādīties, jo viena lieta ir tas, ka pats autors pārstrādāja savu romānu. Viņš rīsināja un laboja un mainīja, un tad man tā bija brīnišķīga iespēja ne tikai autora labojumus ieviest tekstā, bet arī sevi palabot un palabot šo to, ko man uzspied, kā jaunie tulkotāji savulāt. Nu kā, nu? Jā, es atvedu, jā. Tātad tas nozīmē, ka jūs projekojāt no labums vēl labāku, jā? Šeit, jā. Tas ir labi. Bet nē, bet bija tāds labums, ko es tādu, nu, tā bērns labi tulkojas. Nu, skatot, tieši patiesībā jau gandrīz 20 gadi ir pagājuši. Un ir tāds gandarīgs. Jā, ka man ir vietas, kuras man joprojām patīk. Jā. Vietām nē, bet vietām es notaļu. Man liekas, tā kā mēs jau esam pieminējuši vismaz divas no tā saucamajām slavenajām grāmatām, slavenajiem tulkojumiem, tad ir īstais laiks publikas jautājumiem, jo man liekas, ka klātsu šie gadbīši visi noteikti daudz ko ir lasījuši no tās mērs tulkotā. Bet tie var būt arī pats ar citi jautājumus. Jā. Izdaušos mēs varētu. Jā, redzi. Vai tev ir kādreiz gadījies noķert autora kļūdīšanās? Jā. Tā ir viena. Tā ir viena no lielākajām tulkotāju baudām ir medīt autori visādas sniegus. Pats smieklīgākais es vakar saņēmu vēstulīti no Lēša autora, kurš tagad brauks uz prozas lasījumiem, un viņš zina, ka es viņam tulkoju fragmentu, bet es šoreiz neesmu nekādiem jautājumiem viņam piekasījusi. Es ne fragmentus, un tur viss it kā ir skaidrs, un viņš man raksta, tu droši vien man neciet, man neko neprast, tu man nemīli. Tad es ne par ko nepiesiedos. Jā, mīri, viņš viss ir kārtībā, es viņu tulkoju mīlu, un viss ir labi, jo... Autori, protams, kļūdās, un redaktori viņš nevienmēr noķēra. Un kā es mēģinu teikt, es autors iedalu divās daļās tajos, kurus es ļoti cienu, un es redzu, ka viņi ir bijuši rūpīgi un strādājuši, un tad, ja man liekas, ka kaut kas nav labi, tad es viņiem uzdod jautājumus, un piekasos viņiem un prašņāju, un tad ir tie, kuri ir, nu, mīļais draugs, nu, viņš varēja palūkt, lai vismaz kāds izlas tavu romānu, un tad tur es neko neprasu, bet vienkārši, nu, ja cilvēks, vienā tajā pašā lapusē divreiz iziet no istabas un atpakaļ neienāk pa vidām, nu tad to vienkārši izlabot. Tas izklausās smieklīgi, bet saprotiet, gandrīz katrā grāmatā šitādas lietas, nu sevišķi, nu, dažādu veidā, tai, nu, izklaidējošajā literatūrā sauksim viņu tā. Tas ir tik bieži, ka viņi ņem un ņem to cepuri nos no galvas un apsēžās un iziet vai viss smieklīgi. Viens no mīļajiem tādiem piemēriem man ir, jau tas pieminētais romāns par Spānijas dienvidiem, kuru septembrī zirgu ganāmpulks tiek aizdzīts uz
citām ganībām. Un tad kādā augusta rītā galvenais varonis, tā kā es jau teicu, ka man ir dažādas tās apsēstības, viena no tām ir, ka man vienmēr ir kaut kāds kronoloģisks, man liekas, schēmiņu, kā tas visu laikā patiešām notiek, lai izsekot līdzi, jo viņi tiešām tie autori, viņi domā par tādām lielām, globālām lietām, un viņiem reizēm sajūka, ka pēc septembra nenāk augusts, un ka viņiem nojūka tādas lietas. Šiem es neko neprasīju, viņam pārāk daudz visādi tādu joku bija. Vai jūs to ielabojat, ka pēc septembra nāk? Nē, es izlaboju, ja paskatījos, es neatceros tieši, ko es mainīju. Tātad tūkojumā ir jau. Jā, reizēm pat pietiek vienkārši kaut ko mazliet izmest ārā šādos gadījumos, jo kā man mācīja man pirmā redaktore, nav vārdi, nav problēmas, es esmu galvenais tūkošanas. Bet ar šo tad rīkst pārstīlēt. Ar šo nedrīkst pārspēlēt, es ar šo, nav vārdu, nav problēmas, var paplašināt līdz nav palikt teikumu, nav problēmas, vai nav teikumu, nav problēmas, bet, vienojamies, viens teikums romānā, bet nevairāk, vai arī, viens palikt teikums romānā, bet, pārspēlēt ar to nedrīkst, tas arī jāpatur prātā. Un tad, protams, ir interesanti tā autora reakcija, ka viņiem piekasies to ar jautājumiem, un tad ir tie, kur ļoti labprāt iesaistās. Un sadarbojas ar tulkotāju un atbildi un saka, tur jā, tur drīkst labot, nē, tas ir speciāli, to nedrīkst. Un tad ir tāda, kur atbild, man taču ir vienalga, ar citu romānu rākstu, labo, ko gribi. Arī tāds variants ir. Tas ir interesanti, bet vispār, ja ir iespējams, es ar autoriem nekontaktējos. Man kaut kā pilnīgi pietiek ar viņu grāmatām. Jā, es to tieši to gribēju jautāt, ka, ja jums būtu jātulko kaut kas, kas ir sen absolūti pirms gadsimtiem radīts, un jūs ar to autoru nevarat parunāt, un faktiski varbūt jums ir tikai kaut kādi komentāri par viņu tekstu, un iespējams, ka arī tie nav pieejami. Un, piemēram, un šī jautājuma sakarā, vai jums ir tā gadījies, ka ir kaut kādas reālijas, kuras jūs tā arī nevarat līdz galam atšķitināt, un jūs mazliet, vai no, es nezinu, pablefojat, Vai tā ir gadījies? Tā, protams, ir vakar bija brīnišķīga konference par jaunam, par Edis tulkojumu, un tur Pleišu atzīvotājs referēja, un viņam bija daudz tādu izteikumu, ko gribējās pierakstīt, to es varētu tagad visu citēt, un tad viņš tādas grūti saprotamās rindiņas analizēja, un tad viņš brīnišķīgi teica, neviens jau nesaprot, kas tur rakstīts, bet kaut kas taču tiem tulkotājiem tai vietā ir jāraksta, kaut ko tā vieta ir jāizsaka, un tur nevar atstāt brīvu, vienkārši kaut kādu laku, un nav tur teiks, mēs nesaprotām. Un tā ir ne tikai samīgi uz dzejas tekstos, un proza arī tā gadās. Un mēs visi kaut kā, piemērs es jums neteikšu, bet katrā reizi iznāk tā, un ar mirušiem autoriem, man ir mazāk bijis mirušo autori, bet ir bijis tā, ka es gribētu prasīt, bet nav kam. Un sevišķi viens tāds ir Roberto Bolaño, kurš ir miris jau gadus 15, jā, laikam iznāk. Un tad tas, kas latviski jau ir publicēts, tas ir nepabeigts romāns, un tad tur ir diezgan daudz tādu, kur skaidri redzams, ka to viņš nav atrisinājis līdz galam, un arī viņa draugs Echeverija, kurš pabeidz to romānu, kā nopucēja, kad nav pamanījis. Piemēram, viens un tas pats varonis dažādās grāmatas daļās ir ar marginālas varonis, trešās pakāpes varonis, bet ar dažādu vārdu, piemēram. Ja? Šādi es nelaboju vienkārši. Mm-hmm. Tur reklā savukārt ir tā bība, ka tas mums ir pats Bolaño, un tā arī tas paliek. Arī tagad šovasar pabeidz vienu viņa romānu, viņam, ka nākošu, kad iznāks Mežonīgai detektīvi, un tur arī bija daudz tādu lietu, kur es labprāt būtu prasījusi. Un, ja ir kaut kas nesaprotams, tad atstājam. Ir arī tiesības atstāt arī nesaprotamu teikumu, arī dīvainu teikumu. Vēl, protams, ir vēl arī jautājums, ko par to teiks redaktors vai korektors. Tad arī reizēm daudz kas tiek normalizēts pēc tam, kad autors un tulkotājs ir nolēmis atstāt ko tādu mazliet greizāku. Jūs ļoti daudz strādājat ar itāļu tekstiem, un man ir tā, ka, teiksim, darbs ar vienu romānu palīdz savāk pie darba ar citiem tekstiem tulkojot, respektīvi kaut ko uzkrājas, teiksim, kaut kādā veidā. Un vienam autoram droši vien noteikti, bet, teiksim, dažādiem itāļu autoriem. Vai tā, ka kaut kas uzkrājas un ir jau tāda pagājuša, ka es varu teikt, tur es jūtos tajā telpā, es esmu. Tas drīzāk ir tā, ka no vienas un tās pašas valodas tulkojot, jā, ka, ar laiku izveidojas, es domāju pateikt, ka
Tulkojot no vēršu valodas, es tagad jau zinu, kā tieši rīkoties ar tiem divdabiem un tām konstrukcijām, kuras latviešu valodā jau daudz gadu simtus vairs nepastāv. Nu, ka mums ir latviski sanāca, kur ir leitiski, ir tāds ļoti kompakts un blīvs izteikums, ka latviski es neiztikšu bez vienu vai diviem palīgteikumiem, ļoti bieži ir tā. Vai arī, piemēram, tulkojot no romāņu valodām, ka būs jāmaina struktūra un būtībā jātulko no beigām, jo nu, viņi var kabināt savus ģenitīvus citu, un latviski neko tādu darīt nevar. Jo gan palīgteikumus, gan dažādas apzīmētājas mēs liekam citu, un sanātos teikums garš. Latviski tā nevar. Un tad atkal ir ļoti jāskatās, lai kādu no teikuma elementiem neaizcelt par daudz uz priekšu, tā autors nav iecerējis, bet šausmīgi ņemt netīvi, vai ne? Bet tas, kas palīdz drīzāk, ir tad, nu, ka, protams, ka vienu un to pašu autoru tulkojot, tad ir zināms, ko autors mīl, ko viņš biežāk citē, no kuras jomas varētu būt viņa slēptie vai mazāk slēptie citāti. Nu, piemēram, kas Andro varam neizir praksa ar kino un viņam nemitīgi ir atceltas uz filmām. Tas ir, nu, es esmu ļoti maz filmu redzējis, bet, nu, ja pat es pamanu visādas kino klasikas brīnumus, nu, tad viņi tur noteikti ir, nu, simtkārt vairāk vai arī arī tas pats pieminētājs par Ulises, kurš vakar interesējās, vai es viņu tiešām nemīlu, ja? Nu, viņiem ir ļoti daudz klasiskās kultūras un biblisko citātu, gan tieši, gan netieši, un tad attiecīgi, ka viņi tulkoja, tad uzreiz ir jāiespriekš un jāskatās, vai tik mums tur nav atkal kāds vīdos citātus, ja? Tā uzmanīgi sekojot līdzi. Nu, tā katram, nu, man ir daudz tādu autoru, kur vēl un vēl un vēl un vēl ir jātulko tālāk, ka viņi tik vēl visu turpina rakstīt. Un es viņiem vairs netieku galā. Jūs man pat pieskārāties, man liekas, arī tādai ļoti interesantai tēmai, kas ir izcilāti jau arī antīkajā pasaulē, jo ir tāds Halikarnās Dionīsis, kurš ir rakstījis vienu darbu, kurā viņš iztirzā, jau tādu teorētisku, kurā viņš iztirzā lūk kādu jautājumu, kas ir primārāks un svarīgāks. Bet, protams, viņš runā ne par tulkotāju, bet par tekstu sacerētāju. Bet interesanti, kā tas ir tulkojot. Viņš saka, kā, teiksim, viena lieta ir vārdu izvēle, un otra lieta ir vārdu sakārtojums teikumā. Un viņš saka, protams, laika ziņā vārdu izvēle ir primāra, un tas sakārtojums nāk pēc tam. Bet patiesībā viņš uzskata, ka, teiksim, nu, stilistikā būtiskāka gala beigās izrāda, būtiskāks ir tas vārdu sakārtojums, nekā vārdu izvēle. Un kā tas ir tulkojumā? Man liekas, kā ir vienlīdz svarīgi, mums ir grūti pateikt, ritms būtu tas sakārtojums, ja nu es katrā ziņā es visu, ko es tulkoju, es sev lasu priekšā. Negluži tā, ka balsī pa visu iztēt, ne, reizēm arī tā, nu, pusbalsī, ja, bet tas galīgais variants, es viņu pārlasu, lai viņš man arī skanētu. Protams, katram savu valodas izjūtu, un tas iekšējais ritms ir ļoti individuāls, bet es lasu, lai tas būtu arī, nu, teorētiski, lai to grāmatu kādu varētu arī lasīt priekšā, un tad ļoti bieži var tās ritmu lietas kaut kā sajust. Vai neķerās un netraucē. Tā kā man liekas, ka abi divi ir vienlīdz svarīgi, tur nevar būt tā, ka nu, kā kaut kāds leksikas vienības būtu svarīgāks par pašu teikumu struktūru. Nē. Abi vienlīdz. Jā, man liekas, ka ir īstais brīdis varbūt atkal par vārdu izvēli vai sakārtojumu, nu, vai jautājumu. Par kādiem konkrētiem vārdiem, kuri varbūt ir, kā saka, sastarti un ieinteresējuši. Jā, man domāt ir tāds līdzīgs jautājums, teiksim, tajā brīdī, kad tu tulko to teikumu, kas tev ir svarīgāk? Vai tas tā emocionālā uztvere, kā tu to pārnes, vai tīri no valodnīcības viedokļa, kā tu teikumu uzlūri? Ai, man liekas, viens gan otrs, teksts jau uzreiz nenāk tīrakstā, ja kurā gadījumā. Nu, tas ir šausmīgi jocīgi, tas ir kāra, ar kuru grāmatu notiek, ka ļoti bieži es nevaru nekādu pieslēgties un sajust to balsi. Kas ir gan tas emocionālais, gan nu, vienkārši tā autora balsi, es nevaru viņā pārviesoties, es nevaru, viss ir slikti, viss ir iebis, nu, vienkārši kaut kāds tizlums nāk kārā. Un tad vajag vienkārši, tad es vienkārši sēžu un pārakstu melno labo šo tekstu. Un tad ir kaut kāds brīnumainis brīdis, kad es sajūtu, jā, šī ir tā diena, un tad var sākt atkal visu no sākuma un pārrakstīt. Un reizēm tas ir vienkārši tā lasīšana balsī sev, ka pietiek pārbīdīt kaut kādas pavisam mazas lietas, un nemaz tik traki nav bijis, un ka pēkšņi tā sajūta, ka izdodas pieslēgties. Un es nezinu, kur tur ir tas pilnīgi racionālais lingvistiskais, un kur ir emocionālais, man tas viss kaut kā, tas viss kopā sajaucās. Nu,
Un, un, protams, arī skatīties, vai, nu, kurā vietā nepazaudēt ironiju, vai joku, vai divdomību, vai, vai neiztulkot par tiešu, vai neiztulkot atkal par aizmiglotu. Tas, nu, tas ir šausmīgs darbs īstenībā. Tas ir vienalga, ka visu laiku vienalga nebūs labi, bet vienalga kaut kas būs pazaudēts, vai tu izstiepies vai saraujies, un ordinālis arī tik un tā nebūs. Par vārdu izvēli man ir pavisam konkrēts jautājums un diezgan aktuāls. Ja tā var teikt, mūsdienu kultūra telpā, tad tagad Rīgā un Latvijā, jo mēs visi zinām Platona dialogu, ka Sināras Ķemmeres tulkojumā tika nosaukts dzīves no Grieķu simposiuma. Nu, tagad, jā, Uda Tīro un arī šisētajā variantā, jaunajā Rīgas teātrī, tas ir mielasts. Kādu starpību jūs jūtat starp šiem abiem latviešu vārdiem – mielasts un dzīves? Lai es varētu spriest, kāpēc Tīrons ir izvēlējies mielēs, man būtu jāredz izrādes, diržāli vēl neesmu redzējis. Es arī ne, un varbūt kāpēc tās no kāds Bet es esmu dzirdējis pilnīgi sajūsminātas atsauksmes gan par, par vienu mīlu un visu pārējo, kas šeit tekstā tagad ir iekšā. Un, nu, atklāt tā mūsu mazās valodas nelaina, ka mums nav vairāk. Vienmīlis būs tas filozofs, jā. Vienmīlis ir filozofs, jā, bet tad nav skaisti. Jā. Un, mēs būtu vairāki, vairāki. Platona tulkojumu, un tad mēs varbūt tā citādi rādījām, ka pēkšņi kāds var nosaukt citā vārdā. Jā, es gribu teikt, ka es arī neesmu redzējis izrādi, un jums taisnība ir jāredz, lai novērtētu, vai tur ir mielošanās, vai tomēr, vai tomēr... Vai var jau mieloties arī ar garīgām lietām? Nē, tas ir pilnīgi noteikti. Bet atgriežoties pie sengrieķiskā, un vēlreiz es varu neesmu redzējis izrādi, bet esmu lasījis Platona dzīves un zilu, ko nozīmē Grieķu simposiumu. Jā, tad tā ir patiesībā tiešām vīna baudīšana pirmām kārtām un galvenām kārtām. Tā ir tiešām dzeršana, tad latviešu dzīves un dzert. Man mielas vairāk saistās ar mielošanos. No tādā vienkāršākā variantā, ja mēs mielojamies ar pīrāģiem, Ziemassvētkos, es nezinu, jums ir pilnīgi taisnība, mieloties var arī ar garīgām lietām, ar miesu arī var galvā mieloties, ja grib. Bet tas sengrieķiskais variants ir tomēr tas, ka tur ir tā vīnu kultūra, kurai līdzināk, jā, arī tas, ka mēs dzērām, baudām arī kaut ko citu. Bet jā, tiešām, jā, redz izrādi būti. Jūs, protams, dzert un dzīres, bet tur ir jāzina jā. Kāpēc. Nu, jā. Mēs neredzējuši, nelasījuši šis vīnu tekstu, neredzējuši izrādi, mēs nevaram spriest kāpēc, bet, nu, viņš jā. Arī ir no cilvēkiem, kas visu dara apzināt. Nē, nē, noteikti, tāpēc man ir ļoti interesanti, jā, kā tur ir ar to mielastu. Bet patiesībā doma ir arī par latviešu valodu, jā, un vārdiem, kādus mēs lietojam. Un domājot par latviešu valodu, man bija vēl tāds jautājums padomā. Protams, ka valoda dzīvos, kamēr mēs tulkosim un tulkosim no dažādām kultūrām, un kamēr būs cilvēki, kam ir svarīgi šos tekstus lasīt, kas no tiem mācās vai kļūt paši par tulkotājiem, var nobaudīt šos tekstus un tā tālāk. Bet man vairāk uztrauc kaut kas cits kā jau universitātes cilvēkam. Vai nav gluži tā, ka tulkojumi noteikti pastāvēs, bet kas notiks ar latviešu valodu, kad viņa vairs netiks lietot akadēmiskā vidē vai izsīks akadēmiskā vidē, respektīvi izglītībā. Kā jūs redzat to, vai tas ir kaut kāds apdraudējums? Jo mēs jau jūtam un redzam, ka angļu valoda mūs spiež izglītībā laukā ļoti spēcīgi, ļoti spēcīgi. Un tad, kur mēs dabūsim tulkotājus, ja mums, teiksim, augstākajā izglītībā latviešu valoda tiks arvien vairāk? No vienas puses es kalpoju valodai, un valoda ir mans viss, bet no otras puses es neuzskatu valodu par kaut ko tādu, kas ir tāds esošs, pastāvošs tāds piemineklis, kuram tādam arī būtu jāsaglabājas. No latviešu valoda, mēs sakām, ai, cik sen valoda, patiesībā latviešu valoda tāda, kāda viņa šobrīd ir, viņa ir ļoti jauna, un kā izglītības valoda, un kur nu vēl kā akadēmiskā valoda, viņa ir vienkārši smieklīgi jauna. Un tā tās valodas nāk, un tā viņas iet, un traģēdīgi no tā taisīt arī nevajadzētu. Tas ir, ja mēs paši rakstīsim, un studēsim, un rakstīsim darbus, un darīsim, tas būs, nedarīsim, pazudīs, vienkārši daba. Tāds augsts, kas varbūt iznīgs, varbūt nē, varbūt pārveidosies, ja mēs padomājam, ja mēs mēģinām savā mūsdienu latviešu valodā par viselementārākajām sadzīves lietām sarunāties ar
senšiem mūsējiem, kur dzīvoja pirms 200 gadiem, viņi nesaprastu gandrīz nekā no tā, ko mēs sakām. Jo mēs neapzināmies, ka lielākā daļa vārdu, ko mēs šobrīd lietojam, ir vārdi pavisam nesen tapuši. Mēs īsti neapzināmies visu to, ko jaunlatvieši un pārējie puiši ir sacerējuši pēc tam. Tie ir kalki, aizguvumi, jaunvārdi, kādā brīdī bijuši. Tas ir reizē pilnīgi apjūks, kad es, un tā vārda arī mums tad vēl nebija, un arī tā mums nebija, vai un arī šitā mums nebija. Faktiski mums nebija nekā. Jo, nu, tas ir viss tas laiks, kad, kamēr tu stāvēji govīt pie ārstas, tu runāji latviski, jo valoda jau nav agrākos gadsimtos nebija tautas pazīme, un tikko tu esi izglītots, tu runā vācu valodā, un attiecīgi nebija nekādas vajadzības pret šādiem visām abstrakcijām, visi iespējamā latviešu valodā. Un tāda, nu, jauna valoda ar jauniem vārdiem. Drīzāk vajadzētu neiespringt uz slimīgu pūrismu, ļaut vārdiem nākt un iet. Literārajā valodā neuzspiest to ārprātīgo, ko es saucu par etnisko genocīdu valodā, ka man kaut tur vērtēt nemitīgi vārdus pēc viņu izcēlesmes un teikt, tas šis ir ģermānisms, to mēs nedrīkstam, tas, tas mums ir krievisms, to mēs nedrīkstam, rastīt, to mēs nedrīkstam, to mēs nedrīkstam. Un šies krievim arī tiek izteikti vārdos, kur pārsvarā ir aizgūmi gan no slāvu, gan no ģermāņu, gan no citām valodām. Nu, mēs lietojam neskaitāmus vārdus, kur ir ieviesušies aizgūmi, tie paši un jā, kurus mēs lietojam, taču ir tik neseni aizgūmi, kas tas ir 18. Gadsimts, jā. Pirms tam bija citi. Nebija tādi jā un bija citi vārdi. Mēs teicām, ir. Un tas vienkārši tā, man liekas, tas ir pūrisms arī ir viena no briesmīgajām parādījumām, kas atbaida lasītājs no grāmatām, jo, nu, ja tu lasi normālu krimiķi, kur samanēs normālu cilvēku, viņi jau nerunā latviešu valodā, īstajā latviešu valodā, viņi runā kaut kādā sadomātā mākslīgajā latviešu valodā. Es pati to es arī nevaru, jo man iekšējais cenzors, ka, protams, 20 gadus esmu kontaktējusies ar redaktoriem, korektoriem un tā tālāk, man iekšējais cenzors neapzinātais ir tik dzīves, pies ielas valodā es nemācētu nemaz rakstīt. Man būtu ļoti grūti, bet es nemitīgi ceru, ka nāks vien jaunā paaudze, kur spēs tulkot grāmatas un rakstīt grāmatas tajā valodā, kādā cilvēku runā ar visiem tiem slāvismiem. Jo vārds ir jāvērtē ne tikai pēc viņa izcēles, bet drīzāk pēc viņa funkcijām, ko viņš veic. Un teikt, nē, kāpēc tur kaut kāda krievu vārda, kāpēc tur kaut kāda angļu vārda, kāda nozīme ir izcelsme, nozīme ir kāds viņš šobrīd valodā funkcija, kāda viņš valodā veic. Un tad ir, piemēram, nu, ja es, man patīk krimiķus lasīt, bet, ja es lasu krimiķi, kur tad divi normāli vīrieši sarunājas, un viens otrs saka, aizsien kurpju auklas, tiešajā runā, saprotiet, nu, nu, tu tak nevar lasīt, nu, viss ir ļoti pareizi. Nu, jo saprotiet, šņori mums ir, un aiz šņorē, tā nevar, tas mums ir ģermānismi. Tas ir slīgi. Vai sasien striķi arī nedrīkst teikt? Neko nedrīkst teikt, bet, nu, tas ir vienkārši slīgi. Un es domāju, ja kaut kas mūsu valoda iznīnies, tad drīzāk tā cakināšanās un knibināšanās, un tas, kad nemitīgi tiek nīdētas ārā, Vārdu citas nozīmes, ka tiek uzspiest kaut kādas vienas, divas, trīs galvenās nozīmes, bet vārdiem ir daudz nozīmes, ka tiek uzspiest kaut kādu noteiktu sinonīmu literārajā valodā un citi tiek nīdēti ārā. Un tas pēdējos skatos, manuprāt, ir lielā mērā par to izteiktāk nekā agrāk. Vai sen ieviesušies izteicienu un vārdkopas dažādas ar pārnestām nozīmēm un salīdzinājumu, tas kā viņi viņus presē un citur liek pēdiņās un kursivē. Es gribu kliekt, bet tas ir pilnmērķis, kas man, protams, iespaidoma. Es nevaru par šo tēmu runāt, es sākšu mētāties ar priekšmetiem, jā. Tagad es šausmīgi lūdzu nelieciet neko pēdiņās. Vai nu nelietojiet tos vārdus, bet nelieciet viņus pēdiņās un nerakstiet viņus kursīvo dievu dēļ. Nu tad nelietojiet sarunvalodas vārdus, bet tikai nevajag viņus kursivēt. Tā ir vārdu pazemošana. Jā, jūs sakat nīdēt, bet tad es nojaušu, ka jūs tomēr runājat par redaktoru darbu, vai ne? Ne tikai. Tas ir mūsu pašu iekšējie cenzori arī. Es esmu pieķērusi sev pie domas, ja es zinu, kas man grāmatu rediģēs, es viņu jau iepriekš. Es zinu, kas viņi rediģēs, es tev pieskaņojos redaktora gāmē. Tas ir tik tālais, ka es saprotu. Tas ir pirmkārt, ir vēl sešējais redaktors, bet es arī zinu, kurš labo.
Jā, jau pirma tik tālu jau ir. Tas ir ārkārtīgi smalki. Tas ir tāpat vidē, tev arī tā ir. Nu, sākam par arī. Jā. Bet vai tas tiešām varētu nozīmēt, ka tulkotājs, teiksim, redaktora priekšā var minimāli vai tikpat kā nemaz nevar saglabāt, teiksim, savu nu, pastāvēšanu uz, kā jūs teicāt, vienu vārdu vai vienu izteicienu, nu, kas man šeit tā ir vajadzīgs un liecīt man ir. Vārdu, bet saprotiet, ja to lapuši ir tūkstoši un to vārdu ir daudz, tur jau ir, nu, tas jau nav par vienu vārdu, tas ir drīzāk par, nu, par pamatprincipiem un, un labi, tulkotie teksti jau nav tie, un tikai dērti tur, ja mēs lasām ziņu lapas, tie visi ir tulkotie teksti, viss press un internetu lapas sastāv tikai no tulkotajiem tekstiem, un tur, nu, gan nu, nekāds redaktors nav tūk stāvējis, un, diemžēl, arī tulkotājs nav tūk stāvējis, tur ir tāds, nu, nezinu, kas to ir taisījis. Nu, jā, nu, tas kaut ir citi galēji, kur, nu, es ir kā aizstāvu leksiku, kurai būtu jānāk iekšā, bet, nu, reizē tie teksti, kas ir palikuši kaut kādā starptēlpā starp vienu un otru valodu, tas, es atkal esmu vienās vienīgās pretrunās, vai ne? Es saku vienu, pēc tam tūlīt pretējo, nu, tas atkal šausmīgi. Nu, tas drīzāk, tas, kas man rūp, ir valodas tās pamatstruktūras un ritms un teikumu uzbūvēt. Lūk, to man gribētos vairāk saglabāt to, kur es uzskatu par labu un pareizi, bet leksikai ļaut brīvāk kustēties un brīvāk ielaist nu, tādu ikdienas ielas ģimenes un tamlīdzīgo valodu rakstītos tekstos. Jūs teicāt to struktūru un, teiksim, to ritmu un frāzes kustību tādu, kā jūs uzskatāt par pareizi. Vai tas būtu, es tagad mēģinu uzmanīt, ne, vai tas būtu... ka jūs mēģināt, teiksim, itāļu tekstā iet pa pēdām un saglabāt, teiksim, tiešām autoru kaut kādu frāzes ritmiku vai potenciāli iespējumu uzbūvi latvijasku to pārcūļu, vai tas ir? Nē, tas tur... es nedrīkšu saglabāt to frāzes struktūru, kas tas ir, man ir jāatveido, kā šis teksts izskatās attiecīgās valodas kontekstā. Tas ir, man ir jāizstāvojas, ka autors būtu rakstījis, viņš būtu rakstījis latviski, tas ir, nu, es nemēdzu. Tas, nē, tas ir tūkotāju uzdāvums, viņam ir jāizstāvojas, kā viņš būtu rakstījis, ja viņš būtu rakstījis. Tas ir tas nesasniedzamais ideāls patiesībā, pārmiesoties un mēģināt, bet nu, struktūra jau mainās vienkārši, nu, tie pieminētie lēži ļudaki, kur mums nav. Drīzāk es, tas, ko es iepriekš teicu, ir, nu, par konstrukcijām, par... to, ka tik bieži, ka tu lasot kaut kādus tieši ziņu tekstus, ka cilvēki neuzspēr vairs savējos divdarbus un savējās konstrukcijas, un tas kaut kāds tāds tie jau, ja pēc pareizīja likumiem izlasot teikumu, sanāk visam citu nozīmi. Šai brīdī man liekas, ka vietā būtu jautājums atgriežoties pie tām kultūrtelpām un ceļiem uz tām, jūs droši vien ceļojat un kādi ir jūsu, varbūt tādi, es nezinu, kaut kādi pārsteidzoši iespaidi no ceļojumiem? Vai taisa otrādi kaut kādi apmucīgi iespaidi vai vienalga kādi? Nu, es esmu atkarīgi no ceļošanas un ceļojot, es esmu sevišķi bērni prātā, jo mums laika patīk priecāties un brīnāties. Un es arī prīgi bieži staigāju, un droši vien uzskatu turisti, kas staigāju tā, un priecājos uz laiku, un skatos uz kaut kādiem cieļņiem un detaļām. Man liekas, tā ir ļoti svarīga lieta, nebezaudē to skatīt. Man arī šeit ir interesanti skatīties apkārt. Es nevaru uzsvērt kaut ko vienu, bet man ļoti patīk braukāt apkārt un pagaršot un noklausīties un parunāties ar cilvēkiem. Un tas viss kopā, to nevar atdalīt. Tur kaut kādu mākslu koncertu, tikpat svarīgs ir tirgus un vīns un vispārējais. Ceļojumos jūs kaut kā droši vien pagātināt arī savu valodu, ko jūs izmantojat tulkojumos, vai tā var būt, piemēram, es ieraugu kaut kādu izkārtni veikalu un hop, šitas man noderēs tur vai tur. Nu, apzināt, tas noteikti nenotiek. Mm-hmm. Tas drīzāk neapzinātā vietā. Mm-hmm. Uz ēdieniem, attiecībā uz ēdieniem noteikti, ka nogašojot kaut ko jaunu, pēc tam to var kaut kā daudz precīzāk aprakstīt un saprast, kas tas ir, jā, noteikti. Jā. Ļoti svarīgi visu tūkojumu atpagrišot pirms tam. Tā kā zveņiem tik tikšo. Noteikti. Vai tas ir rēks? Jā, tas ir darbības. Jā. Tas nav mazai rēks. Tas nav rēks.
Nu, ir īstais laiks, man liekas, atkal jautājumi. Varbūt, kad Aca Meijera grib publikēt kaut ko jautāt. Nē, nē, nē. Nē, viņa gāja publikas jautājums. Lūdzu, vairās no cilvēkiem. Jā, lūdzu, lūdzu, jā. Ieva, tālīgi. Man ir viens jautājums par to. Jūs minējāt, tur autors, vai ir kāds autors bijis no kā bijis bail? Licies, ka neities šī autora vai teksta, es nekad nespēšu ķerties. Vai, ja tāds nav bijis, varbūt ir bijušas bailes no baltās lapas un kā tās pārvar? Varbūt ir kāds slitkalniņš, kā ieslītēja tekstā? Nu, es nezinu, no visiem tiem dižgariem, protams, joprojām savā ziņā baidos un bija ļoti grūti pirmo reizi un Berto Eko noteikti rakstīt, jo nu, viņš ir nu, līdz tādam tēlam nu, izaudzis apziņā gan man, gan vienkārši nu, kādā kultūra telpā, ka bija ļoti grūti saņemties. Un, kā pareizi uzrunu uzrakstīt un kā vispār, kāpēc es tev uzbaudžos ar kaut kādiem jautājumiem, tas bija ļoti grūti, bet, nu, savāsnies no viņiem visiem baidos. Un tas baltās lapas, tas ir, es saku, tas ir katru grāmatu iesākt, tās ir reāli mokas, to, ko es teicu, ka, nu, ka nevar sajust to balsu, un tu nekad nezinu, kurā brīdī tas notiks, un tāpēc, varbūt tas ir viens no iemesliem, kāpēc jau patīk biezās grāmatas tulkot, un tā ķieģā, ka tu, kad tu tiec uz pareizās balss virsū, nu tad pēc tam jau ir vieglāk tik sēdēt un pārrakstīt, es pārspīklēju atkal. Bet tie mazā lēkāšana no maziem teksteņiem, tad pēdējās ir bijušas slānas grāmatiņas, un tagad tie mazītiņie prozas, lasījumi, teksteņi, un tad tās blaknes, kas katram tekstam ir klāt, viņas ir tikpat lielas kā tam lielajam romānam, un tad es nogurus un izbesīt. Jā, es esmu reāli izbesīt. Ka, nu, Nu, tas viss, tikpat cik lielam romānam, tikpat daudz spēku paņem arī katrs tas mazais tekstiņš, ka ir jānoskaņojas un jāuzrakst kaut kādu ievadvārdiņu un maziņu biogrāfiju, lai es uzrakstīju 3-4 teikumus par autoru, man tur vajag veselu dienu un nervi pa galam. Un tas viss kopā. Bet, nu, no autoriem es baidos, jā. Un tie, kurus es netulkošu vai kurus es baidos tulkot, tāda arī ir, bet, nu, ir piemēram, parasti viņu piemīna, un ir ārkārtīgi mīļš autors, apbrīnoja viņu visos veidos, tāds Andrē Kamilleri, kurš raksta pārpasaulīgi lieliskus krimiņus. Viņš sāk ļoti vēl viņus rakstīt, viņam šobrīd ir 90 gadi, viņš jau projām raksta, viņam nāk grāmatu pēc grāmatas ārā, viņš ir absolūti burvīgs, pirms pāris dienām atkal skatījos dokumentālo filmu, intervijas ar viņu, burvīgs Sicīlis, un viņš raksta, nevis tikai itāļu literārajā valodā, viņš dažādos veidos miksē kopā sicīliešu valodu, nu vai sicīliešu dialektu, kādu mēs to uzskatīsim, un dažādas tās starpstadzīs starp tādu ļoti sicīliešu un literāro itāļu. Un tad tas valodas lietojums ļoti daudz ko pasaka, un pārtulkoju to visu vienkārši plikā latviešu valodā, tad ļoti maz kas paliek. Un es skatījušies, viņš ir viens, vai nu visvairāk tulkotājs, vai viens no visvairāk tulkotiem itāļu autoriem, bet nu, man kaut kā no gadījies redzēt tulkojums, kas man patika citās mēlēs, un cik nes var spriest, jā. Nu, es joprojām ceru, ka nāks kāds tulkotājs no Latgales, un piemēram mēģinās viltot visas tās Siciļu lietas ar latgaliešu, piemēram. Varbūt, ka ir iespējams kaut kāds tāds, man nekā tāda nav, vēntīši tur pilnīgi noteikti nedar klāt, tad būtu smieklīgi. Nu, tas ir viens no autoriem, kurus lasu iespējams visvairāk, bet es viņu netulkošu, jo es nezinu, ko ar viņu iesākt. Un šausmīgi žēl, tik lielisks grāmatas. Mīļākais autors, faktiski. Nu, jā, bet nav iespējams to valodu pārcelt tieši tādā veidā, kāda viņa ir teikta. Tieši vienā teikumā tur būtu. Nu, tas ir gan gramatika, gan kaut kādas gramatiskās formas, kuras pagātnes formas, piemēram, lieto. Nu, tas atšķirās ļoti. Pat tad, ja teikums ir itāliski, bet, piemēram, ir izvēlēta tā pagātnes forma, kur literārajā valodā šādos gadījumos nelieto. Un tas jau ir teksts, ir iekrāsos, no ko mēs latviski tur varam darīt. Un tas viss smukums pazūd, tā garša, tas smeķis, tas pliekans paliks. Nu, pilnīgs izmisums, šausmīgi žēl. Bet viņa dēļ ir vērts mācīties itāļu valodu, sitīlieši viņu lasīt, ja, jo tas vienkārši burvīgs autors. Jā. Es domāju, kad jūs tagad runājat par šo tekstu, man ienāca prātā Aristofāna komēdijas, un viņam ir tādas komēdijas, un piemēram slavnā Līsistrāta, kur ik pa laikam visādos veidos atkal piemina vai iestudē,
kur arī, teiksim, ir svarīgi, ka tās grieķīgas sievietes, kas tur apvienojas pret tiem vīriešiem karotājiem, ka viņas nāk no dažādiem apgabaliem un Aristofanam atnāk tās, kas ir no Lakedaimonas līdz tās Spartietas, un viņas, protams, runā savā dialektā. Un arī tagad skatoties to tulkojumu, kas šobrīd ir pieejams, nu tā, latviešu valoda viss caur ir vienāda. Un tur pazūd tas efekts, kas Aristofanam ir svarīgs, ka skatītājiem vismiekrīgi klausīties, ka tā, kā tās Spartietas runā pret to attisko grieķu runu. Un es arī kādreiz esmu domājis, pieņemsim, rosināt jaunu tulkojumu un ko darīt ar tām Spartietēm, kā jūs tikko teicāt, varbūt kaut ko latgalisku virzīt. Bet nevarētu, jo latgalieši var apvainoties, jo tur tas ir karikēts un tas ir apcēltas, tās Spartietas ir apcēltas ar Stokvalam, ja? Nu, ko arī tieši tā... Bet tāds, ko britišķīgi reklāmi, ja, nu, sapsaltos trokums, jūs iedomājaties, beidzot, kāds pirktu Aristofānu, nu, vai arī? Vai ne? No Spartietas runā latgalieši. Pirktīgiem rakstiem un recenzijām, taču, ko britišķīgi reklāmi, tur es reiz dubūtu to spirāžu, ne nobiet. Nu, redzot, tāds jauks Vispār arī tūkotajā literatūrā ir gadījumi, kad cilvēki ir ļoti veiksmīgi tikuši galā ar, nu, ar dialektu atskogļumu. Tāpat nu, mīļajai kolēģei Maimai Grīnbergā ir lielisks romāns no somu valodas, kur 11 vai 13 tur bija tie, neatceries? Vai 11 vai 13 trakmētiem cipariem galvā. Dažādas balsts, jo vienkārši ir parādīts, kā visa Somija ir karā, visa Somija cīnās, un attiecīgi katrs no šiem puišiem runā savā izloksnē. Un es mājam abrīnoju, kā viņi ņēmās, kā viņi uztaisīja šīs dažādās balsts, kas katra ir iekrāsota savu novada krāsā. Tā būtu krāsā, ja? Man pašai ir gadījies dialektus izmantot ļoti maz, un tad esmu prasījis, lai viens draugs no Latgales, ielieku, ka man ir gadījies, ka vienreiz, ka tāds diezgan rupeklīgs un jauks tāds Nikolā Manīti grāmatiņa pēdējais vecgada vakars, un tur Romā ierodās kampānijas, nu, Dienvidu Itālijas futbola fāni, un tad viņi tur runā ļoti, ļoti rupi, bet ļoti dialektā, un tad man tur pilnīgi noteikti vajadzēja, lai man pārliecināšu, pateicu, vienkārši aptuveni, cik rupi tam ir jābūt, un vienkārši, nu, teiksim, uztaisīt parindeni, ja, un tad man puises uzrakstīja, un tad tur ir forši iekšā viss tur ļaduns, jobnutīs un viss pārējais, bet ar pareizajiem tādiem. Un tur ļoti skaisti, ļoti skaisti. Man pašai patīk, bet tas no mans tulkojums, tas ir pasūtījums tulkojums. Un vēl bija šis pāris reizes, kad manuprāt, Silvanas de Mari fantāzijas grāmatās, man iespējams, ir pēdējais orks, kur tur bija, orģinālā bija sardu, manuprāt, Sardīnijas valoda, un tad man arī tur uzrakstīja attiecīgās pasāžas puišas no Ludzes, ko varētu ielikt iekšā, bet nu, tas atkal, tas nav mans tulkojums, tas ir vienkārši, nu, pasūtījums darbs Ludzu, izlūkojiet man vajadzīgo vietu. Nu, tiešām var pateikt, kādā līmenī ir jābūt tai rupjībai, vai ne? Nu, jā, protams, nē, tas te otrā gadījumā tās nebija rupjības vairs, tas bija vienkārši, tad vajadzēja iekrāsot teiksim, bet tas ir vienkārši, nu, tā kā tāds rotājums, vienkārši tur vajag dekorāciju. Iekrāsotu, bet tādu, kur reāli tiek izmantotas, ja man pašai nav dialektu, es to nevaru, man nav. Man drīzāk ir kaut kāda, nu, man ir vārdiņa leišmalas, kaut kādi leksikas vienības, kas tad vienkārši tulkojot manu mīļo Kristīnu Sabaļauskai. Tas ir interesanti, kā pēkšņi paši apziņā uzrodas kaut kādu vārdu, kuras es gadiem neesmu ne dzirdējis, ne lietojis, ko, nu, ģimenē faktiski vēl vecāki varbūt lieto reizēm, bet kas nav tāda apzinātā manā aktīvajā leksikā vai ko es zinu, ko mans opaps ir lietojis un tamlīdzīgi, un tad viņas var tur, ko viņa tezaurā viņa nav, un vispār viņa nekuras viņas neesi redzējis, un tad viņas var tur tā glēdīgi ielikt tekstā iekšā, jo tad viņa kaut kā tā iekļāvajās un redz, ka viņas nepamāt. Man, protams, patīk, ka jūs kāds ekscerpēt un ielikt beidzot vārdīcās, jo žēl, ka vārds nav pieskaitīts. Piemēram, es ātrumā neatcerēšos. Džirrāt, kā zāģēt ar neāšu zāģi, par kādam kāju džirrāju nost. Pat tā arī izklausās kā neāšu zāģi, kad ir džirrāju. Tā, cerot, man katram no tulkotājiem darbiem parasti ir kaut kāda darba faila, kur tas ir kaut kāda daļa no tā ir piefiksēta, man par katru konkrētu, tad es varētu atrast tā, bet nu.
Kurā valodā un kultūra telpā jūs jūtaties tā kā brīvāk, tai itāliskajā vai lietuviskajā? Nu, es pieņemu, ka tās ir divas varbūt lielākās nu, tekstu, varbūt apjomziņā, ne? Man liekas, ka tomēr itāliskajā. Vienkārši tāpēc, ka vairāk teksti ir tā kā arī... Iespējams. Patiesībā, bet drīzāk varētu teikt, ka spāniskajā es gan nejūtos nedroši un pārliecināt. Tur man nav arī savākts. Es nejūtu citādas, es nejūtu reģistrus, un vispār tas ir šausmīgi. Tad jau lasīju daudz vairāk, bet nu, pat ir tas vecums, kad lasīšana iet grūti, ļoti maz lasu, es lasu daudz par maz. Un tad īsti vairs nevaru paspēt savākt, jo, nu, man jau ir kāds vecums, kad var lasīt, un tas viss smuk noglūsnējas, un tad, diemžēl, pienāk brīdis, kad cilvēks ir vecs un galva ir pārpildīt, un tad nekam vairs nav vietas, un man tas ir. Bet es gribu jautāt, tātad mums katram, un tais, kad arī jums, ir tikai 24 stundas diennaktī. Un kur var ņemt laiku, ja ir tik daudz jātulko kā jums un intensīvi, un tiešām tas ir sarežģīts darbs un daudzslāņains, kā mēs redzam un jūtam. Kur var ņemt vēl laiku, lai lasītu vēl kaut ko? Es nezinu, patiesībā, tulkojas, tad, ka paliek laiks pāri no visām citām vietām. Taču, nu, taču ir... Vīns ir jādzēr, jā. Skriet ir jāiet, citādāk sāp muguru, uz dāčiem ir jāiet, jā. Ir jādanco, uz koncertiem ir jāiet, ar jā. Draugiem ir jāizklaidējas, nu, un vispār, mums kaut kas ir jādara, un adīt patīk, un krimiņus skatīties, un tad ir galīgi nekā cita vairs nav, un tad ir jāpūko. Vai arī, ja pēkši vairs nav daudz, ar ko pirkt vīnu, man tas ir tā prasīja, lai ir klākstos, bet nē, nu, par kultūru telpā, jūs atdāt kaut ko latvisku? Vai kaut ko eiropeisku? Kā lūdzu? Nu, kaut ko latvisku vai eiropeisku jūs atdāt. Nu, var uzadīt latvisku pavisam tādu cimdu ar ausegrīšiem, kur Eiropā neviens nekur nenopirks, bet var uzadīt arī kaut kādu, es nezinu, ko? Primitīva eiropeisku. Pēdējos sarežģītos rakstus tāds, un tiešām sarežģītos rakstētos dūraiņas, no es mums gadiem 20 tādī. Jo, redziet, es augstu skatoties vienlaikus filmus un ar sarežģītajiem vairākiem pavadieniem, tad ir jāda kaut kas primitīvs vienkārši, nu, lai nebūtu bez darba. Tas vienkārši sirdsapziņa, bet tas luterāniskais apakšā, nu, kā būtu darbs sēd, un skatīsies, ka viņas nevar. Tas dzird, kā pilnīgi kā man om un opaps un mamma un visi kaut ko saka kaut ko par to. Es kaut kādas traumas bērnīgi droši vien. Nu, es tos apzeķu un kaut kā tā. Sirdsapziņa viss kārtībā, tas nekas, ka tulko vien teikt stāv uz vienas. Jā, ir līdzsvars kaut kāds. Jā, visādi jāpēc īstenībā. Žanšs tādās dienā uzlikus limitu 20 lapus jāuzrakst, citādi nebūs, nu, labi, nav svinam vai par citām, bet vai tev ir kaut kāds tāds, nu, tāds darba rāmas ceļos 6, 7 lapas, tad ej skriet vai tu esi vairāk brīvmākas lietas? Kā tu ko tās piespieši sevi strādāt? Kādreiz man bija vagars, kad es maksāju algu par vagarēšanu. Tas ir kaut. Vagars tulīties vienkārši nokritīs to krēslu. Bet ne, nu, visu laiku ir kaut kā sevi jāpiespiež, bet ir ļoti grūti. Man nav ļoti precīzs ritms tāds, ka nu, vispār esmu nakts strādātājs. Un ideāla diena ir, tad ja var netraucēt piecelties pilnīgā klusumā, pastrādāt, paskriet, pastrādāt, iet gulēt par dienu, kad nevienu nesatiek, kad neiet ārā no mājām, kad nav, nu, nav nekādu ārējo kairinājumu. Vēlams, lai arī telefons klusē un internets pārāk nebakst ar kaut kādām lietām. Tas ir ļoti dažādi. Tā, kad tas teksts ir aizgājis, tad tas var strādāt arī pa 11 stundām, un tā ir pa laikam notiek, jo, protams, termiņi vienmēr ir nokavēti, un tad tā, nu, tāds... Tāds, nu, tā darba posma, kad strādā daudz un briesmīgi un tā nopietni, un tad atkal ir tāds mazo uzdzīvnieciņu periodu, ja, kad, nu, jāstrādā arī, ja, tiešām. Un tas bieži arī, tas ir viens no iemesliem, kāpēc es žēlojos par tiem īsajiem tekstiem, ka tagad ir tie īsie teksti un ir vajadzīgs kaut kāds brīdis, lai no viena uz otru pārslēgties, un tas kaut kā par bieži iznāk no viena tekstu uz otru pārslēgties, un tik uzdzīvnieciņš un uzdzīvnieciņš no manas sanāk no visu tulkotājs. Bet, nu, es ceru, ka es rīt atgriezīšos pie, vai arī ķeršos klāt pie nopietnu romānu, kurš bija tagad nolīdz malā, tad nebūs vairs nekāds uzdzīvnieciņošanās, jā, bet būs tāda, nu, tā kā teica tā, nu, skriet un strādāt, skriet un strādāt, skriet un strādāt, redzēs, kā sagājas, nu. Kā ir visu pogotāju mājās, tad palīdz?
Jā, to, ko tā mājas ir laba lieta, jā, bet tur jau arī visādi var gadīties. Jo ir tāda brīnišķīga lieta, ka ir tulkotāji un rakstnieki mājas, kur nu, teorētiski var pamukt un dzīvot kā cēlē. Līdzīgi darbojas arī patiesība arī vasarnīcas un jebkuras citas vietas, kur var nolīst un kaut kā ierobežot sevi. Tā jūs tik vēlaties pārsvarāt darbus tulkošanai vai jums ir pasūtījumi vairāk? Tas ir, varētu teikt, ka pusi uz pusi, jo drīzāk tas ir no autora izvēle. Kā jūs teicat, tie, kurus es esmu jau tulkojis, viņi turpina rakstīt. Un ja viņiem ir gana labi Latvijas tirgū klājies, viņi ir jāturpina tālāk tulkot. Un tā ir tāda... Gadās, ka es, piemēram, izlasu grāmatu vai arī izlasu recenzijas vai redzu, ka, piemēram, tur Itālijas topā par kādu grāmatu ar brīnišķīgām atsauksmēm un viņu pērk, es viņu ieviešu izlasu, tad vai nu stāstu izdevējam vai rakstu iekšējo recenziju, tas kā un kurā izdevniecībā ir pieņemts un mēģinu pārliecināt, ka to mums vajag. Un tad paiet kāds laiks un tad viņi vai piekrīt vai nepiekrīt un tad tas ir jātulko. Un tad arī ir kaut kādas lietas, ko savukārt paši izdevēji ir noskatījuši vai nu grāmatu tirgos, vai nu skatoties, kas citās valstīs ir labāk aizgājis. Tas ir viens un otrs, bet nu, katrā ziņā tas nav tā, ka tev pat teiks obligāti ir jātulkot. Tulkotais pats tomēr dod savu akceptu, viņš to darīs vai nedarīs. Lietās, ja jūs atmiņā uzspēl tādu vārdu kā ģirāšana, tad varbūt arī tulkojot parādās kaut kādi savi vārdi? Savi vārdi? Gan vairāk, gan mazāk apzināt, protams, arī parādās, bet, nu, tā, ka ir jāsēž un jāizdomā, tas biežāk ir tad, ka tā ir kaut kāda fantāzijas literatūra vai, nu, es nezinu, jā kaut kāda tur viduslaika bestiāri jāaprakst, un tad es varu atceros, ka tur kaut kāda tur plandauši vai kaut kāda tam līdzīga, kas ir viduslaika visi tie ķēmiņi, ka tie ir izdomāti. Un tad, protams, ir vienmēr prasīt draugiem un radiniekiem palīdzību un lūk, lai viņi izdomā dažādus jaukus vārdus. Jā, tad tas mēģināt prasīt un sapcēlējos tīkos. Jā, tāds uzdien lambu vārdu. Tāds bieži ir brīnišķīga vieta plašajā internetā, ko sauc par cibu. Labu.lv, nezinu, kurš vēl no jums tur ir, daži no klātesošajiem tur ir, jā. Un, savukārt, cibā.lv ir brīnišķīgā kopiena pajautā, bet tur var taisīt aptaujas, jo, kā es teicu, man reizēm uz sīkumiem ir tāda, ka es iesēžos un es vienkārši netieku uz priekšu, es nezinu kā, bet kā tauta saka, un tad tur var taisīt aptaujas, kā jūs saucat to un to ar daudziem atbilžu variantiem, un tad, piemēram, tad 100 cibiņu ieklikšķiņu pareizo atbildu vai nepareizo, un tas mēdz ietekmēt, vai arī, piemēram, kaut kādas izteicienas konkrētas un jautāt, piemēram, vai tu lūdzu ir kādam tante vai ovi no Latgales, kā sauc to un to, jo es zinu, ka vārdam ir jābūt, bet nu, es nevaru atrast nekādos rakstītos savotos. Un tad kāds saka, jā, man tante teica tā un tā, tad zinu, čop, to vārdu tekstā iekšā. Konkrēti par tribūli šis ir, nu, par kvēpināmo, tas, kas ir tu ribūli, jā, bet nu ir jābūt arī, jā, nu, tas kvēpināmais draugs, un tāds ir tribūlis, tur jau. Tribūli. Jo kādai cibiņai tanti tā, ja es pareizi atceros, bija teikusi. Un pēc tam arī atvērt konkrūnu grupātos tekstos arī viņš bija figurējis. Ļoti laba lieta tāda. Un var arī draugiem, tas šis mans viesizrāžu komplekti, viņš te, piemēram, tas ir 90. Gadi, kad internetu kopiena nebija, tie draugi ir lietojuši dzērienus, un priekš mans domājuši vārdus, jā, izteicienus. Šitas konkrētais ir rozes vārds, jā. Tur ir ēka ar daudziem, cik viņi tur bija, 4 torņi, ja? Un bibliotēkas ēka. Un viņai vajag nosaukumu. Un tad te ir sēdēts un rakstīts klāt, nu, procesa laikā pierakstīt varianti. Namnīca, Namcera, Helēna, par to ir domāts kāds gruntīgs sievišķis. Torņa māja, mainīca, mājuma, lielmāja, jumcere. Dižjuma, jumolnīca, lieljuma, torņēka, šis ir tas, kurš iekļūt, teiks, jā, torņinīca, certorde, kolosoīts, piedarbe, nevar salasīt, nu, gadās, jā, torņēka ir tā, kas beigās iekļūt, jā, vai, piemēram, šeit ir, tur bija akrostiks, kur, tas ir arī eko, bija Fukos vārstā, kur vajadzēja
atšifrēt, kāda varētu būt parole. Akronīms apvienojos, ja? Un tad oriģinālā tas bija, tad ir jākvis vārds, ir burti, ja, un viņš domā, ka iespējams, ka cilvēks ir izmantojis kādu no burtu pārsatījumiem vārdā, ja, tad nu, tad ir jākva burtiņi, ja? Un tad viņš domā, ka varētu būt pēc noteikts, pēc cipara, ka varētu būt, varbūt tātad IH, V, H, E, A parola datoram. Bet jā, bet kā tāda, lai iegaumē? Viņš domā, tad varbūt tas puisis bija izdomājis frāzīti. Un tad viņam ir oriģinālā ir Imelda Aivendicato Hiram Empiamente Assassinato. Pilnīgi idiotiski frāze, tātad Imelda, tu esi atriebusi nelietīgi noslepkaboto Hiram, ja? Bet tad mums vajag kaut kādu stulbu frāzī ar attiecīgiem latviešu burtiem, ar šo pašu secību, tātad IH, V, H, E, A, nu, izdomājiet teikumu ar H burtiem, latviešu vispār mēs vārdu. Un tad atkal teikt, lūk, ir variants, tur bija, piemēram, iekāpis helikopterā vai hidroplānā eņģelis aizlidoja. Iekļauties hipnotiskajā visuma haosā eksaltētā aizgrābtībā. Izteikt hiperbolās visuma harmonijas emocionālās atbalses. Izdosies harmonizācija visuma haosa eksaltētajā absurdā. Iet felēņi visās hipostāzēs enigmātiski apmaiguši. Jūs kādīgi, bez vīnu, bez kompānijas šo nevar. Indīgais Havaju vīns harmonizē eņģeļu apgaismību. Un tas, kurš palika un tika grāmatā, bija tāds intelektuālais hedonisms, vedina hiperbolizēt esamības atvarus. Paties, vai ne? Bet kurš bija autors, nu tad nu, tieši konkrētiem variantiem es neatceros. Tā kā tulkošana savā ziņā ir arī kolektīvs darbs. Nu, no vienas puses tulkotājiem, protams, kļūst nūģi, kuriem vietas cilvēki ir, kuri negrib iet uz darbu. Kur negrib, lai viņiem būtu kolēģi un priekšnieki, tas ir šausmīgi, celties katru rītu, iet uz darbu. Nē, nemūžam. Un tātad vajag tādam būt, kas grib dzīvot celē un tikai pārrakstīt grāmatiņas, bet nu, tātad šādā veidā savukārt var tomēr vismaz kaut kādu kontaktēšanās minimumu dabūt un iesaistīt. Biegrus un brāļus darbā. Es domāju, ka ne tikai minimumu, jo tas, kā jūs to stāstat, tad man gribas teikt to slabo frāzi. Zināt, ka kādreiz saka, man ir darbs ar cilvēkiem. Un es redzu, ka tulkotāji darbs ir darbs ar cilvēkiem, jo no viņiem var dabūt tos vajadzīgos vārdus. Ne, nu kā, galvenais ir tulkotājs visu laiku sev var atrast attaisnojumus. Es, piemēram, mazājos pa internetiem un lasu visādas blēņas. Nu, kāpēc es to daru? Nu, lai apgūtu jaunāko leksiku un izteikumus. Tas arī es varu lasīt, ja kādus štrutus, un man tam būs attaisnojums, ka man tas ir vajadzīgs darbam. Man ir jāzina, kādus tieši izteikumus šobrīd lieto, vai ne? Jā, bet labi, ka ir cīni. Tad būs apļu kompozīcija. Lūdzu, vai vēl jautājumi vai komentāri noteikti ir, ja? Ainis vienmēr teica tā, ka viņam ir visādas vārnītes mājās Ulmaņā un dažādas vecu laiku. Jūs ļoti daudz tulkojat, un tāds arī tāds no darbs, kas ir tā, vecākiem laikiem. Internets, rakstītas vārnītes, nu sastālītas vārnītes, vai arī, nu, es varu tur grūti pateikt, jo jūs teicāt, latviešu valoda ir man diezgan tāda jauna. Mm-hmm. Tulkojumos, nu, ir jums visi vairāk viduslaiki, kuri, nu, laikam latviešu valoda nav viņa daudz. Ko jūs izmantojat vairāk? Un tas viss kopā. Papīra vārnītes, protams, lielā mērā šobrīd ir tikai dekoratīvas funkcijas pildi, jo, nu, cilvēks ir slinks, jo ja var to pašu dabūt par laimi mūsu vārnīs, tad lielākā daļa tomēr ir digitalizētas un iekšu tezauru un gan literārās valodas, viss seju, viss ir iekšā ar visiem piemēriem. Par senajiem, protams, ir brīnišķīgā lapa senie teksti, ja, kur ir korpus augarviem lielāks un kur meklēšanas rīki ir gan ērti. Un tad bieži ir tā, ka, nu, ja pat ja nevar viņu kā rādītāju atrast to vārdu, tad vienkārši lasīt tās attiecīgos senos tekstus un cerēt, ka nejauši uzdušos vajadzīgajai konstrukcijai. Man jau nav bijis daudz tādu, kur ir jāvilt to senu valodu. Viens no pēdējajiem gadījumiem, kad man vajadzēja viltot, taisīt dīvainu valodu, bija eko iepriekšējās dienas salu, kur bija tas
priesteris, kurš runāja tādā ne īsti latīniski, ne īsti ģermanizētā, viņam nebija īsti itāļu valoda, tas bija kaut kas pa vidu starp itāļu, latīņu un vācu, un tad es ņēmu stendēru, pārlasīju lielos daudzumos un lasīju visus tas rādītājus un komentārus, kas ir un Latviju ārsti. Nu, vienkārši lasīt tekstus un censties no tā iedvesmoties un tad izrakstīt kaut kādas vārdiņas un tad no viņiem būvēt kopā. Jo tādu to faksimilu un akadēmisku izdevumu ir diezgan maz viņi īstenībā ir. Un reizēm tāds pilnīgs veiksmes notiek, jo, piemēram, tā pati Sabaļauskaita, kurai ļoti patīk izmantot tos, kas Lietuvā tiek uzskatīti par barbarismiem, nevēlamiem aizgūmiem no poļu valodas un tam līdzīgi. Un tad viņa, lai kādu bandu bērnu, viņa lietuviski sauc benkartas. Tas ir tas, ko no tiem vārdiem, ko leišu puristi, kur ir simtkārt agresīvāk par mūsējiem, kur nīdē un skaļu kliec, ka viņi redz tādus vārdus. Un tad izrādās mums taču arī Elgeru vārnīcā ir arī tas pats benkārts. Un tas ir vienīgais, kur esam atradis, kur viņš ir drukātā veidā, kaut kādas rakstos par to vārnīcu. Un tad es, nu kā, latviski ir bijis. Vismaz vienā vārnīcā šis vārds arī tāds pats aizgūpis no poļu valodas. Es arī rakstu benkārts, ļoti labi. Tad gaidīsim, vai kāds ekstirpējuši mirksīs kādā vārnīcā. Droši vien, ka nē, bet nu. Un tā reizēm veicās tos vārdus atrast. Reizēm viņas iznākas izdomāt, sevišķi tāds, nu, pārceļot no kaut kādas, piemēram, no latīņa kaut kādas. Un pēc paiet gads vai divi, un es pēkšņi ieraugu pa tekstā, ka jau ir bijis avotos, kaut kur ir bijis rakstīts tieši tādā pašā veidā, kā es viņu ierakstu. Tas, nu. Vai es drīkstētu nobeigt ar vienu citātu par jums, un līdz ar to tas varētu būt arī kāds jautājums. Ja citāts var noteikti apsēsties, to es esmu arī, tā teikt, izdabūjusi un atradusi, bet es vairs neatceros, jūs pati zināsiet, varbūt, par kur konkrēti grāmatu tas ir teikts, jo Ieva Lešinska ir rakstījusi tā. Meijeri prot likt lietā savu bagātīgo latviešu valodas arsenālu, lai nodot lasītājiem šo ārkārtīgi smalko niansēto prozas darbu, kur emocijas tiek atklātas pat ne vairs zem mikroskopa, bet subatomārā līmenī, ļoti skaisti. Grāmata ir tik labi uzrakstīta un tulkojums tik meistrīgs, ka šķiet nav pieļaujams, ka tā varētu neietekmēt arī latviešu oriģinālu prozu. Es nezinu. Vai jūs jūtaties tā, jebkurš tulkojums pieņemsim, to var arī vispār gan. Vai jūs jūtaties kādreiz tā, ka jūs varētu, tikko jūs teicāt, ka varbūt ieies kāds vārds kaut kur, ka jūs varētu ietekmēt arī latviešu oriģinālu prozu un respektīvi stils un valoda kaut kādā veidā pārceļas uz darbiem, kas top latviešu valodā, latviešu autori, ko? Tas ir par to labāk, ir nedomāt, ka tas būtu tāda atbildība, vai es palīdu kaut ko ietekmēšu, bet es domāju, ka tas nemitīgi notiek, jo latviešu rakstošie cilvēki lasa arī manas tulkojumus un valoda, viņa ir tik dzīva, ka viņa no vienas apziņas uz otru, no vienas uz otru, plus, ka mēs visi nemitīgi citus ietekmējam, tā kā. Es domāju, ka tas visu laiku ir noticis un notiks arī turpmāk, bet tas nav tādā, es ietekmēju latviešu literatūru. Vienkārši mani tulkotie teksti ir daļa no latviski izdotās literatūras, un, kā jau es teicu, vārdu staigāšu tur. Man liekas, ka tā ir ārkārtīgi cerīga atbilde, kas nozīmē, jā, ka tulkojumi sadzīvo ar mūsu oriģinālu literatūru viens otru bagātinot ietekmējot, un ka tās kultūra telpas, kur pārcelšanos uz kurām un kuru pārcelšanos pie mums atkal mums nodrošina tulkotāji, ka tās mums ir tik pieejamas, tāpēc, ka mums ir abi tulkotāji un Dace Meijere bija šonakar piekritusi būt kopā ar mums, tas ir ļoti jauki. Un mēs sakam viņai paldies un paldies arī klausītājiem, jautātājiem, līdzdomātājiem. Un tīklu iespējas jau mums, es saprotu, turpināt arī sarunas un jautājumus un pārdomas un resnās grāmatas ir lasīšanai, jo es atzīšos pavisam ne tuvu visas jūs tulkotās esmu lasījusi, nu, bet tās, kas ir, tā teikt, bijušas ļoti modē, protams, tās ar vietu kāds ir ieteicis, ka ir jāizlasa un ir vērts izlasīt. Nu, es nezinu, vai ir pareizi tā teikt, modē. Es domāju, tādā nozīmē, ka tiešām ejošas, ja? Nu, ka cilvēki saka, kā tu to vēl neizlasīsi? Nu, beidz, tas jau gan ir jāizlasa, ja? Un tas ir modē. Tas ir jau cilvēki, kuriem ir kolēģi, un kur kontaktējas vienā ar citiem lasītājiem. Vai par ko arī bija jūs, es
Jā, visi par Riko ir manējie. Būs nākamgad sākumā, un es domāju, jauns iztulkots ir, būs atkal. Zvaigzni viņu ir pārņēmus tagad. Un vēl peldoties valodā, vai ir kāds virsotnes, kur jūs arī smeļaties latviešu literatūrā, vai kāpēc mūsdienu rakstnieki? Nu, es cenšos lasīt, bet es lasu par mazu, un vēl arī tas, ka, nu, es drīzāk es vairāk lasu droši vien tulkoto literatūru, jo tā nu ir sanācis, ka, nu, es draudzējos ar tulkotājām, un tad, nu, vismaz kaut cik no tā visu, ko draudzenes satulko, draudzenes un draugi izdodās izlasīt. Bet, kā jau es teicu, tas dalījums tulkotajā un netulkotajā, tas diezgan relatīvs. Jo, ja tas ir labs tulkojums, viņš ir tikpat dzīvs. Man ir aizdoma, ka labā tulkojumā varbūt latviešu valoda ir daudz dzīvīgāk un bagātīgāk nekā dažā labā orģinā tekstā. Tā nevarētu būt Sigita, ko es neresmējās, vai tas ir par manu pieņēmumu. Tas īstenībā tā ir, es visu laiku pieminu tās vārdnīcas, un tā ir problēma ar vārdnīcu veidošanu, jo agrākos laikos, nu, tātad, piemēram, veidojot valodas, nu, vārdnīcas parasti vārdi un frāzes tiek izrakstītas tikai no orģināla literatūras. Pie orģināla literatūras visu laiku tika pieskaitīta arī prese. Mēs skatāmies, piemēram, literārās latviešu valodas vārdnīcas, tur ir, piemēram, gan no preses, gan no latviešu literatūras. No tulkotās literatūras nav, lai gan ļoti bieži tulkotajā literatūrā ir, nu, ir vairāk reālija, vairāk kaut kāda bagātīga lieta, kas būtu. Pie tam mūsdienās arī mediju tekstu preses tiek uzskatīta par orģinālu literatūru, lai gan tie ir bieži pavirši sagrābstījumi atšķirībā no daļradas tulkojuma, kur viss ir noticis apzināti. Un tas nozīmē, ka kaut kādas reālijas tagad jaunajās vārdnīcās tiek iekļautas no šiem paviršajiem mediju tekstiem, kur viņiem nākuši caur starpnieku valodām un kļūdaini tizli atveidotas, piemēram. Un nevis no cilvēkiem, kas ir tulkojuši par iedzīvināšanos un pamatot izvēlējušies, kāpēc to vai citu reāliju atveidot. Par tiem vai citiem burtiņiem, tai vai citā veidā. Un tā ir lieta, ko vajadzētu mainīt. Nav kāds, kas vārnīgi šeit sastāv. Es ar tevi filologu, tā ir daudz, jā. Es jums pilnīgi piekrītu, jā, ka, piemēram, tezauru papildinātāji varētu skatīties. Tezaurs, tā nebija tezaurs, nu kā, tezaurs šobrīd, nu, faktiski, tas jau no valodas korpus, tas ir kaut kas, kas tiek vienkārši sakopots jau publicētās nodrukātās vārnīgas. Bet tas jau netiek vākti jauni vārdi ar jaunām nozīmēm. Tā jau nav jauna vārda. Jā, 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 bet tu tā lieta, kā tad pie tā būtu jāstrādā un tiešām jāorientējas uz... Ja man būtu liekas miljonas vai divi, tad es viņu nošķiet ieguldītu, lai kāds beidzot uztaisīt labu valodas korpusu, kāds kurš vāktu katru mīļo brīnišķīgo vārdu, nu tāds negošos vienreiz lietotos, bet nu vārdi viņi nāk, viņi ļoti ātri nomirst, viņus nepierakst. Visi žargonismi un visi skaisti, un te viņi ir, un te viņi nav, un tu paskaties, ir nav vairāk, un katrā ģimenē ir tik brīnišķīgi daudz vārdu, un pazrūt. Viņš neviens nepierāks, viņš neviens neiekļauj vārnīcā, un tos pat tos vārdus, kas vārnīcā ir, viņus kaut kā. Nīdē ārā, žēl vārdiņu. Jā, tā ir tiešām nopietna problēma, un tu kādu no kādu sošiem grieks miljonus. Nē, bet mēs vienmēr varam domāt, ka... Kāds mecenāts, vai es nezinu, nu, to var notiek atbalstīt, tikai jāuzina. Un tad vajag cilvēks, kas tiešām visu to uzkrāja. Un filologu te ir daudz šajā publikā. Es tā skaitā. Un jūs arī. Nu jā. Un paldies visiem, labi, sūdzu.